Re, viss ēters ir te! Mums turpinājumā vēl kāds ļoti skaists, arī nozīmīgs Latvijas stāsts. Milzu dvēseles spēks ir izcilā latviešu ainavista Vilhelma Purvīša darbos. Tie būs mūžīgi skaisti un vēstīs par meistara radīto Latviju Vilhelmam Purvītim. Šajā gadā mēs svinam 150. Dzimšanas dienu. Nacionālās ainavas izveidotājs un vērienīgākais modernizētājs Vilhelms Purvītis ir atzīts par vienu no galvenajām personībām Latvijas 20. Gadsimta pirmās puses vizuālajā mākslā. Par gleznotāju darbiem, kas ir ietverti arī Latvijas kultūras kanonā, turpina Ilze Strēnga. Vilhelms Purvītis spējas mūsos radīt pārliecību, ka Latvija, Latvijas daba, Latvijas ainava ir tieši tāda, kā viņš to ir attēlojis šai gleznā. Tad, kad mēs braucam pa Latviju, tad ik pa brīdim mēs kāds iesaucamies. O, Purvītis! Gleznotājs klasiķis Vilhelms Purvītis vai ikvienam no mums ar saviem darbiem atstājis vērtīgu priekšstatu. Kas tad mākslā ir nacionālā identitāte? Viņš radīja dzimtās ziemeļnieciskās dabas koptēlu. Viņa darbos mainās Latvijas gadalaika. Par Rozentālu mēs runājam kā par tautas atainotāju, cilvēku atainotāju. Vilhelms Purvītis, tā ir tā ainava, tā ir daba. Viņi ir nākuši no šīs zemes, no šīs teritorijas, kas sauc Latviju. Mūsu skats atpazīst ap 1910. Gadu gleznoto darbu Pavasara ūdeņi vai Maistozo. Plaukstbērs pumpuri un palu ūdeņos atspunguļojas daba. Tā ir tā lielā himna, tas tā slavas dziesma, tai Latvijas ainavai. Un nevis tādai mīļai, sirsnīgai, tādai, ko mums, kā saka, gribētos kā dzied dziesmā paņemt rokās un ieaijātu, ja? Bet tādai monumentālai, skarbākai un ļoti tādai pārliecinošai. Pavasara trakums ar reibinošo ābeļziedu smaržu ir klātesoši 1933. 1934. Gada gleznā pavasarī vai ziedoņas. Meistars darbu gleznoja būdams jau 60 gadnieks, un viņa temperaments burtiski lauža sārā vai katrā triepienā. Man viņa ir īpaši tūk tāpēc, ka ir izdzīvojusi un nav aizvesta otrā pasaules kara haosā uz Vāciju. Šī glezna ir iegūta no Purvīša 1942. Gadā, un tāpēc joprojām mēs viņu varam redzēt un priecāties. Un tur ir tāda dziedēšanas pārpilnība un glezniecības atraisītība. Daudz Purvīša darbi gājuši bojā, un mēs zinām pēc reprodukcijām. Saglabājies no visa viņa lielā mantojuma, pašlaik izstādi gatavojot bija reāli apzināti taustām ap 200 darbu vairs tikai. Purvītis nekalpoja tikai savam talantam. Viņš nodibināja Latvijas Mākslas akadēmiju un 20 gadus bija arī Latvijas Nacionālā Mākslas muzeja direktors. Viņa dzīve aprāvās 1945. Gadā, bēgļu gaitās Vācijā. Es nekādi nevarētu iedomāties, ka es varētu, teiksim, satikt Vilhelmu Purvītu un es varētu teikt frāzi "Labdien, kolēģi!" Jo milzīga ir cieņa un pietāta pret šo personību. Vilhelms Purvītis, ienākot šeit muzejā, sastapa muzeju, kur bija ēka, kur bija ļoti pieklājīgas, teiksim, ārzemju mākslas kolekcijas, bet praktiski nebija latviešu mākslinieku darbu kolekcijas. Un viņa mērķis bija izveidot savas dzīves laikā, izveidot un likt pamatu šai ļoti nopietnai kolekcijai. Savu zemi Latviju jau maija beigās ieraudzīsim Latvijas Nacionālā mākslas muzeja izstādē Purvītis. Tas ir veltījums ainavmeistaram 150. Jubilejā. Ilze Strenga, Gustavs Kukainis, Latvija.